Re, viss ēters ir te! Liepājā fiksēts lielākais Ukrainas bēgļu pieplūdums ārpus Rīgas. Pilsētā un tuvējā Dienvidkurzemes novadā reģistrēto patvērumu meklētāju skaits jau pārsniedz 800. Šobrīd no Ukrainas atbēgušajiem cilvēkiem nepieciešamie pakalpojumi tiek nodrošināti. Taču pašvaldībai ir bāžas par turpmāko veselības pakalpojumu pieejamību gan liepājniekiem, gan iebraucējiem no Ukrainas. Liepājā šobrīd ir 48 ģimenes ārstu prakses, kurās reģistrēti vairāk nekā 73 tūkstoši pacientu, no aptuveni 700 līdz 2201 ārsta praksē. Kopš kara sākuma Ukrainā Liepājas pusē reģistrēto bēgļu skaits jau pārsniedz 800, un pašvaldībā vidēji dienā tiek saņemti ap 10 pieprasījumu pēc ģimenes ārsta pakalpojumiem. Šobrīd 15 ģimenes ārsti pēc manā, caur tiem, kas ir gājuši caur pašvaldību, jau ir uzņēmuši ukraiņu pacientus un strādā ar viņiem. Man šķiet, ka tā nav tik liela nasta, un kaut vai tie 600 cilvēku uz visu pilsētu, ja mēs izdalam uz visiem ārstiem, tad iznāk katram kā 20-30, kaut vai tie būs 100 cilvēku katru praksi, mēs varam šo darbu veikt. Tā nav tāda problēma, kur būtu tā jāiespringst. Daktere Liepa saskārusies ar vairākiem gadījumiem, kad bēgļi vēlas saņemt nosūtījumus pie pneimonologa, jo Ukrainā esot diezgan augsta saslimstība ar tuberkulozi. Taču pārsvarā nākot māmiņas, kuru bērniem nepieciešama vispārējā medicīniskā apskate. Jau Liepājas poliklīnikā pēdējās divās nedēļās apkalpoti turpat 40 pacienti no Ukrainas, un daļu slodzes pārņēmusi nesen šeit darbu sākusī dežūra ārste. Līdz ar to viņa tātad spēja pieņemt šos pacientus vairāk, kas nekavēja arī mūsu pašu ģimenes ārstiem šo darbiņu. Starp viņiem ir ļoti daudz bērnu. Dakterē ir arī pediatrs. Un līdz ar to, ja viņa spēja iedziļināties vairāk, nosūtīt visur, kur nepieciešams. Protams, ka tā ir atkal papildus lodze mūsu veselības aprūpes sistēmai. Šobrīd visi, protams, ir ļoti apņēmušies palīdzēt tautai, kur šobrīd ir ļoti neapskaužamā situācijā, kurā neviens no mums negribētu atrasties. Tādēļ visi arī rod šo laiku, atvēl papildus laiku par konkrētas stundas vai arī pierakstā atrod vietiņu. Ja cik ilgi, tas atkal ir cits jautājums, jo jāatzīmē, ka, protams, ģimenes ārsts vēl arvien ir Covid noslodzē. Nacionālais veselības dienests, kas ikdienā monitorē situāciju Latvijā, nevienā pilsētā vai novadā bēgļu pieplūduma dēļ līdz šim nav konstatējis, ka būtu būtiski pasliktinājusies valsts apmaksāto pakalpojumu sasniedzamība. Dienests aicina iedzīvotājus nesatraukties, jo tā ieskatā problēmām ar ģimenes ārstu pieejamību vismaz tuvākajā nākotnē nevajadzētu būt. Protams, ja nākotnē šāda situācija radīsies, ja vai būs kāda signāla par to, ka varētu šī pakalpojuma pieejamība pasliktināties, tad mēs arī sadarbībā ar Veselības ministriju teiksim, vērtēsim visas šīs iespējas, lai to uzlabotu. Īpaši lielu pacientu skaitu pieauguma gadījumā valsts varētu ģimenes ārstus motivēt ar piemaksām par slodzes palielināšanos. Vienlaikus NVD norāda, ka atvieglot situāciju ar ģimenes ārstu noslodzi varētu fakts, ka valstī pamazām sāk kristies COVID-19 saslimstības līmenis. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.